Tiesa Krievijā arestējusi četrus aizdomās turētos par uzbrukumu Krokus City Hall Piemaskavā. Aizturētie arī atzinuši savu vainu. Teroristus aizturēja Brjanskas apgabalā, kad viņi brauca robežas virzienā ar uzbrukuma laikā izmantoto automašīnu. Tika aizturētas vēl septiņas personas, taču par viņu likteni varas iestādes informāciju nesniedz. Uzbrucējiem oficiāli draud no 10 gadiem cietumā līdz mūža ieslodzījumam, taču nav izslēgta linča tiesas iespēja. Krievijas ka struktūrām pietuvinātie kanāli publicēja fotogrāfiju, kurā redzams, ka vienu aizdomās turēto spīdzina ar elektrisko strāvu. Citā video materiālā citam uzbrucējam tiek nogriezts gabals auss. Niknums ir saistīts ar to, ka uzbrukumā nogalināti vismaz 137 mierīgie iedzīvotāji koncerta apmeklētāji. Tikmēr eksperti pieļauj iespēju, ka terora aktu grupējuma Islāma valsts Afganistānas atzars sarīkojas, lai atrieptos Krievijai par tuvināšanos ar talibiem. Grupējums ir galvenais to drauds, atklāti cīnās par varu Kabulā un 2022. Gada septembrī sarīkojas sprādzienu pie Krievijas vēstniecības. Savukārt oficiālā Maskava notikušo mēģina izmantot, lai uzkirinātu pret Ukrainas histēriju un esot davusi rīkojumu runāt par Kīvas pēdām uzbrukumā.